Re, viss ēters ir te! Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kilograms kultūras žūrija izvērtējis kultūras notikumiem bagāto vasaru un izsludinājusi rudens balsojumu, ikvienu aicinot vērtēt nominantus 10 kategorijās. Mēs redzējām šovasar ļoti daudz kultūras pasākumu un iezīmējusies tendence, ka ļoti daudzi no tiem ir tieši lielformāta pasākumi. Līdzās vienkāršiem koncertiem mēs esam redzējuši vairākus lielu koncertus, piemēram, Meža parka lielajā izstrādē. Mums ir bijušas populāro grupu koncertu tūres ļoti vērienīgas. Mēs esam arī piedzīvojuši šajā periodā skaistu lielu Eiropas koncertu pārraidi un koncertu Liepājā, ko arī varēja skatīties liela auditorija visā pasaulē. Bet līdzās tam, protams, ir daudz kameras stilu pasākumu. Un šis bija tāds laiks, ka mums bija diezgan grūti izvēlēties, ko iekļaut, ko neiekļaut, jo pasākumi vienkārši turpinājās. Gan tie, kas nebija notikuši dēļ pandēmijas, gan jauni pasākumi. Un ir patiešām ļoti interesantas izvēles. Balva kilograms kultūras iedalīta 10 kategorijās. Šogad izveidotas divas jaunas – popkultūra un starts. Varbūt visizaicinošākās ir tās kategorijas, kurās apvienojas dažādi klasiskie žanri, un kurās ir gan koncerti, gan izstādes, gan varbūt vēl kāda cita veida pasākums. Un tās ir mantojums, pārsteigums, notikums, tagad arī kategorijas starts. Īstenībā arī popkultūras nominācija, kurā mēs izceļam gan albumus, gan koncertus un mūsu jaudīgākās grupas, tā es gribētu teikt, nav tik viennozīmīgi, tāpēc, ka arī citi popkultūras notikumi ieplūst arī citās kategorijās, piemēram, Prāta vētras liela koncerts, viņš jau nokļuva notikuma kategorijā. Tā kā šīs kategorijas pārklājās, mainās un mēs arī uz viņām skatāmies ļoti brīvi un elastīgi. Vēl, ja mēs runājam par tādām vispār tendencēm, man liekas interesanti arī, ka vasara ir bijusi bagāta arī dažādām izstādēm, un mēs esam piedzīvojuši brīnišķīgas ekspozīcijas, un daudzas no tām iekļaujas nevis vizuālās mākslas sarakstā, bet mantojuma sarakstā, piemēram, Austakļa Baušķinieka brīnišķīgā izstāde Laikmeta vizionārs vai Cēsu mākslas festivāla izstāde, kas veltīta Bruno Vasiļevskim. Manuprāt, kilogramu žūrijas specifika un fokus ir tāds, ka mēs vienmēr raugāmies uz izcilām lietām, uz to, kas tiešām ir atzīstams par augstas kvalitātes mākslu, par labas kvalitātes literatūru, un pievēršam uzmanību tieši tam, lai pasākums būtu kvalitatīvs. Un mēs arī raugamies, lai to būtu apmeklējis auditoriju un lai tas būtu interesējis cilvēkus. Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kilograms kultūras rudens balsojums ilgs līdz 23. septembrim. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.